Re, viss ēters ir te! Šorīt no rīta dažvieta Kurzemē un nu jau arī Pierīgā Zemgalē izveidojusies migla uz Bauskas šosejas autovadītājiem. Jābūt uzmanīgiem un gaisa temperatūra šobrīd lielākajā valsts daļā ir 9-12 grādi, mazliet vēsāks Kurzemes vidienē ap 6 grādiem, kā arī dažviet Vidzemes rietumu daļā 6 grādi un pūš mērens ziemeļrietumu vējš. Dienas gaitā visā Latvijā ik pa laikam gaidāms īslaicīgs lietus, parādīsies gan arī saule, bet brāzmaināks, vēl brāzmaināks nekā šobrīd ziemeļrietumu vējš līdz 9-14 metriem sekundē. Un gaisa temperatūra mazliet zemāka nekā vakar, Kurzemē tā sasniegs 14-15 grādus, valsts centrālajā daļā 15, vietām 16 grādiem, austrumos 11-13 grādi. Arī Rīgā ik pa laikam uzlīs lietus, bet parādīsies arī saule un gaisa temperatūra. Šobrīd galvaspilsētā 11 grādi, pēcpusdienā 14, brīžiem 15 grādus silts un Rīgā ziemeļrietumu vēja brāzmas dienas vidū un pēcpusdienā līdz 11 metriem sekundēm. Vēl par dažām turpmākajām dienām. Nākamajā naktī gaisa temperatūra jau būs mazliet zemāka, vietām noslīdot līdz 4 grādiem, bet piekrastē joprojām silts 10-12 grādi, vietām joprojām arī īslaicīgi līs un veidosies migla, jo naktī vējš būs lēns no ziemeļrietumiem 1-5 metru sekundē. Dienā 12-16 grādus silts un līdzīgi kā šodien ik pa laikam uzlīs, dažviet parādīsies arī saule un līdzīgi laikapstākļi saglabāsies vēl arī trešdien. Naktī temperatūra no 4 līdz 11 grādiem, dienā 12-15 grādi un visiem satiksmes dalībniekiem jāņem vērā, ka arī turpmākajos rītos daudz viet veidosies migla. Vēl par laikapstākļiem Eiropā, Eiropas austrumu un ziemeļu daļā laikapstākļus nosaka ciklons, līdz ar to laiks ir pavēss ar brāzmainiem ziemeļu rietumvējiem. Bet Vidusjūras reģionā, protams, temperatūras ir augstākas, lai gan arī tur karstā vasara ir beigusies. Atēnās gaisa temperatūra šodien sasniegs 26 grādus, tur saulains laiks. Romā brīžiem līs un 24 grādi, Lisabonā un Madridē 26-28 grādus augsta gaisa temperatūra. Parīzē, Briselē un Londonā 16-17 grādiem, Eiropas vidienē, Berlīnē, Prāgā un Varšavā 12-15 grādus silts. Un līdzīga temperatūra arī Skandināvijā un Baltijā, Oslo šodien 14 grādi un spīdēs saule, savukārt Helsinkos, Tallinā un Viļņā temperatūra ap 13-14 grādiem brīžiem līs, Kijevā 15 grādi un arī gaidā.